Kādēļ amatu atstājis Latvijas Investīciju un attīstības aģentūras direktors Kaspars Rožkalns? Viņš pats atzīst, ka skaidru prioritāšu trūkums valsts līmenī nav ļāvis realizēt iecerēto, sākot darbu amatā, lai gan izmaiņas esot iesāktas. Kas notiek iestādē, kura administrē daudzas uzņēmējiem domātās Eiropas finansējuma programmas, rūpējas par eksporta veicināšanu un investīciju piesaistīšanu, un arī tā veido Latvijas valsts tēlu? Skaidroja Madara Līcīte. Pirms 3 gadiem uzņemoties direktoru pienākumus, Kaspara Rožkalna vēlme bijusi mainīt priekšstatu par valsts pārvaldi, veidojot lielākā organizāciju, kuras misija ir darbs sabiedrības labā. Viņš atzīst, ka ir izdevies sākt pārmaiņu procesu, taču esot arī zināma vilšanās. Nu, es redzu, ka tā mana vīzija viņa ļoti grūti ir ieviest, un tas nozīmē, ka jānāk kādam citam, kuram šī vīzija ir jau pie tiem spēles apstākļiem, kādi ir šobrīd. Ekonomikas ministra Ilze Indriksone slavē, ka pēdējo 3 gadu laikā LIA ir sākusi strādāt proaktīvāk un elastīgāk, vairāk ieklausoties uzņēmēju vajadzībās. Esot uzlabojušies arī eksporta un investīciju piesaistes rādītāji. Viņš nocīti saulēcīgi arī man informē par šo savu nodomu atstāt amatu. Tajā brīdī man, protams, tas bija pārsteigums. Mēs, varētu teikt, kopīgiem spēkiem meklējām risinājumus, kā noņemt šķēršļus, lai uzlabotu vēl LIA darbību tieši administratīvajos jautājumos, ka tas, varētu teikt, nepaspēsim mēs to pabeigt līdz viņa aiziešanai. Mēs visus dokumentus bijām sakārtojuši informatīvam ziņojumam, kas paredzētu šīs pārmaiņas. Bet, diemžēl, tāda varētu teikt administratīvo procesu kavēšanās dēļ, tas vēl ministru kabinetā netika akceptēts līdz šim. Rožkalns norāda, ka LIA vajadzētu kļūt neatkarīgākai no politiskajām vēsmām. Kopš viņš vada iestādi, nomainījusies 4 un gaidāms 5. Ekonomikas ministrs. Katrs, protams, ministrs nāk ar savu redzējumu un tā stratēģija un tās darbības ir jāpārkārto. Un tas, protams, ir, ko es novēlu nākamajam, lai tās vadības, lai tā politiskā stabilitāte ir lielāka, jo tad nu, var paspēt tā mašīna ieskrieties. Savu tālāko darbību Rožkalns saist ar privāto sfēru. Rožkalna pēdējā darba diena būs 29. septembrī, un jau tuvākajā laikā valsts kancelē izsludinās atklātu konkursu direktora amatam. Lai atbildības lokā ir eksporta un inovāciju veicināšana, investīciju piesaiste, tehnoloģiju attīstība, turismas un darbs ar valsts ārējo mārketingu. Madara Līcīte, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.